Oh, karte, karte, Rīgas karte. Tev ir Rīgas karte? Protams, ka man ir Rīgas karte, bet jautājums, vai visiem ir Rīgas dzejas karte? Kupai. Noasā. Noasā. Es tur neesmu bijis. Kad aizējām? Aizējām. Rīgas dzejas karte ir tāds vairāku gadu projekts, kuru laikā mēs tā kā no vienas puses producējam, no otras puses atlasam mazus multimediālus darbus, kas ir visdažādākos žanros tapuši, bet kuri viss atbilst trīs nosacījumiem. Pirmais, jābūt dzejas tekstam. Okay, jābūt Otrs, jābūt kaut piesaistēji konkrētām Rīgas vietām, rajonam, maršrūtam, kaut kādam. Tātad tā var būt Maskavas iela, tas var būt Purvciems, jā? Jā, vai arī grāmatu plaukts kādā dzīvoklī. Trešais punkts ir tāds, ka tam dzejas tekstam nedrīkst būt vienkārši nodrukātam melniem burtiem uz baltu papīru. Jā. Nu, piemēram, šai izstādē mēs redzam skaņas darbus, interaktīvās programmas, video darbus, instalācijas, un tā tas arī bija līdz šim un arī turpināsies. Principā nebija tik varbūt svarīgi pat sarīkot pašu to izstādi un pēc iespējas ilgāk viņu paturēt, bet cik savākt tos darbus. Ja? Jo tas formāts, kurā tas eksistēs pēc, šīs izstādes būs digitāli pieejams internetā, un tā būs interaktīva arī Rīgas karte. Mājaslapā? Jā, jā, tā būs mājaslapā. Paklau, jūs orbītā rakstāt arī gan latviešu, gan krievu valodā? No, krievu, bet mēs publicējam bilinguāli. Bet interesanti, manuprāt, ir tā lieta, ka, lai gan krievu valodā jūs... Manuprāt, vairāk esat iecienīt latviešu publikā. Tiešām, jā. Man grūti tā novērtēt, bet es tā redzu, ka tā auditorija ir tāda jaukta.